Arvis Kārkliņš, galvenais Valmieras treneris. Nu, treneri, tad jāsāk laikam ar īsu komentāru par spēli. Es nedaudz atviltu salpu, tad varbūt tagad arī tāds vēsāks skatījums varbūt. Palielam varbūt to pirmo periodu prasījās būt aktīvākiem, ko mēs uzsākām otrajā periodā, kur mēs arī pie presinga guvām vārds, bet kopumā uzskatu, ka tagad ir tas nedaudz tāds pārējais periods komandai. Daudz jauniešu cenšamies iespēlēt trijās maiņās spēlēt, kad sanāk un jūtam, ka viņi ir tajā spēlē, bet kopumā fiziski spēcīga komanda bija pretī un uzskatu, ka mums ir vēl jāpieliek pie fiziskā sagatavotības, ja gribam spēlēt un būt līdzīga komanda kā pretinieki šodien bija. Jā, tu jau man esi to pačukstējis, bet lielākā daļa noteikti to nezinu. Nu, tu esi spēlējušies treneris, tātad pāris spēles mēs tev redzam laukumā, pāris uz soliņu. Varbūt arī vari tad pastāstīt, kāpēc ir tā, ka kādu spēli spēlē, kādu nespēlē, jā, kā varbūt tas sadalās. Tas sastāv dziļums tīri, viņš šogad ir tāds, kā ir. Plus jau vēl sākumā mums bija Riba, Māziņš vēl bija, jā, tad viss kārtībā, bija divas ļoti labi virknējumi un vēl trešais jauniešu virknējums, ko arī centāmies iespēlēt šobrīd. Ja šie divi vadošie spēlētāji nedaudz iztrūks, tad prasās tādā novienojāmies komandā, kad iešu kā palīgā tomēr uz laukumu arī. Jā, uzreiz tad arī par šiem spēlētājiem Georgs Mārziņš, Ričards Riba, var teikt, ka divi no tās jaunās paudzes, nemaz jau vairs ne tik jauni florbolā, bet salīdzinoši līderi un abi tad ir izkrituši, varbūt tās vari tad pastāstīt, vai mēs šogad redzēsim, vai šo sezonu, šogad tātad līdz janvārim, vai šo sezonu redzēsim, kā tur apmēram izskatās par to traumu nopietnību, tādām lietām gan jau, ka ne, bet vai mēs viņus varēsim redzēt un laukumā, jā? Mēs redzēsim. Nezinu, vai šogad, iespējams šogad, bet mēs vēl pastiprināsimies. Jā, arī ar viņiem, jā. Un vēl par pastiprināšanos, Gvido Lauga bija jau beidzis karjeru, laikam jau Viņš pēc sezonas jau viņš teica, ka būs. Bet pirms tam kaut kad jau bija beidzis, jā. Nu jā, Gvido tā kā nedaudz neapvainosies, tā kā Kaspars Dauguviņš, arī leģendāri vairākas reizes tā kā iepauzē vai beidz, bet atgriežās labi. Arī tagad ir pievienojies komandai. 20 minūtes tikai spēlēja, tas vēl tāpēc, ka nav šī fiziskā sagatavotība uzņemta, un tas iemesls. Jā, dubultās nogale. Mēs tomēr nedaudz arī izvērtējām, kas mums ir svarīgāk šajā nogalē, un arī tas, ka viņam ir nesen atsācis, un arī tieši šīs fiziskā sagatavotība, lai dabūtu to garšiņu, un tad skatīsimies, kā rītdien būs. Jā, tad nedaudz piezīmēja to taktisko, kad vērtējat arī to, ja ir šīs dubultās nogals, kad izvērtējat, ja nav spēlētājs gatavs divām pilnām spēlēm, kā tad viņi sadalīt. Bija viens no skatītāju jautājumiem par šo, vai pirms spēlēm izvērtējat tikai pretinieku, savu spēli, tas skaidrs, vai arī kaut kādā veidā ietekmējat savu taktiku par to, kāda ir uz spēli nozīmēt tiesneši? Tiesnešiem? Ne jau konkrēti uz šiem, bet vispārīgi. Kādreiz ir kāds tiesnesis pēc statistikas, kurš dod, pieņemsim, daudz vairāk noraidījumus. Ir kāds, kurš dod daudz mazāk. Vai tas kaut kādā veidā arī taktiku ietekmē, vai tas ir tiesneši mēs spēlējam savu un izvērtējam pretinieku? Nē, es teiktu, ka tiesnešiem mēs nepievēršam lielu uzmanību. Ir pretinieks, ir spēle un jāfokusējās tāpat. Ja ir pirms spēles jāizrunā, tur kāda tiesneša kādreiz pasaka, būs tāda stingrāka spēle, mēs nododam informāciju, ka var aktīvāk būt un spēlē, bet tā, kad speciāli gatavojamies, tieši tā nav. Tiesnesis arī sastāvdaļa no spēles, bet... Bet ne tā, kurai jāgatavojas tādā veidā ar īpašu taktiku, jā? Jā. Armands Runcis soda metienu izpildīja, ļoti labi izpildīja. Jā, iemeta laikam vienmēr labi, bet arī ļoti precīzi, augstcenīgi, un kā arī man patīk tādā lēnā tipā, mierīgi, bet viņam līdz šim bija tikai viena gūta vārda sezonā. Un, kā viņš izpelnījies ir šo statusu, jo līdz šim lielāk pagājušajā gadā Oskars Siliņš bija štatā, ļoti daudz gāja. Šo sezonu Balodis sezonas sākumā daudz gāja. Kā tagad Armands ir ticis pie šī statusa, un izskatās, ka laikam kādu laiku vēl saglabās, kamēr metīs iekšā. Jau bijām Somijā nometnē, un tur jau bija šie bullīšu draudzības spēlēs, kā vienmēr, un tad tur viņš arī jau iemeta visu, ko vajadzēja iemest. Visas bullīšas realizēja, un šogad devām iespēju sākumā pieredzējušiem, diemžēl tā kā neiemeta, un tad pienāca laiks, kad turpināja arī treniņos, viņš labi gāja bullīšu, un tad jādod iespēju ir jaunajiem arī. Jā, es tikai par to, man tas patīk, kuņa vēl beigās parādās to, kad var to sekmīgi novest, tad vispār nav jautājumu. Šādu pašu jautājumu uzdevu Ingusam Laiviņam pirms 2 dienām, uzdošu arī precīzi tādu pašu tev.
Kas uz doto brīdi Valmierai kā komandai ir svarīgāks tieši šis rezultāts? Nu, līdz ar to vieta tabulā vai tieši sniegums laukumā? Nu, citreiz to var savienot, bet abstrahējoties kas tad ir tas, ko tu liec lielāku uzsvaru? Vai mēs tur esam tabulā tie 5., 6., 4., vai mums tas sniegums ir labāks? Šobrīd mēs gribam savest savu spēle kārtībā tā, lai visi ērti jūtās laukumā. Un tad par to rezultātu domāsim, kad mums būs pilns sastāvs. Cerams, ka viņš būs un bez traumām pārējiem, kad atgriezīsies visi. Un tad mēs sāksim domāt par rezultātu vairāk starp play-off. Šobrīd mērķis ir 8. tikt. Un tālāk es domāju, ka viss var notikt. 8. vieta var uzvarēt 1. vietu play-offā. Šoreiz jau izvēlēšanās, tā kā tur varbūt... bet tas parāda to, ka vēl maz nozīmīgāk ir 5. līdz 8. vietai. Tā ir taisnība. Beidzamais jautājums no manas puses par vārtsargu izvēli. Kā arī tev ir, pieņemsim, ja tu esi tā saplānojis laicīgi uz īpaši šīm dubultajām nogalēm, kā tur dalīties, kuram tieši pretinieks vai varbūt tās pašiem vārtsargiem atļauj nedaudz pateikt, kurš labāk jūtās sliktāk, vai tā jau uz priekšu es vairāk saplānojis. Un kā šodien nonāca pie tā, kad Kalniņš būs vārtos, kurš patiesībā ļoti labi spēlēs? Jā, vārtsargi mums šogad sagādā labas galvas sāpes. Ir vēl arī 3. Kalniņš vārtsargs ir arī pirmssezonā rādīja labu sniegumu. Viņam bija arī sezonas laikā neatceros par komandu, bet viņš bija laukumā un pret Rubēnu spēlē arī labi. Jā, kurš vārtsargs, jā. Jā. Un šajā gadījumā mēs samainījām. Bija iepriekšējā spēlē Agris pret Ulbruku un šodien devām iespēju Arvim. Jā, bet paši vārtsargi arī, viņi gan Arvis, gan Agris pietiekami pieredzējuši, tur nāk arī paši ar kaut kādu, varbūt es šoreiz gribētu labāk tur vai atstāt tā kā visu tev kā trenerim savās rokās. Ar Gati kopā mēs noskatāmies treniņus, vērojam visu nedēļu, kurš ir gatavāks, kuram ir tā spēles garš, un tad mēs kopā izvēlamies. Labi, ļaušu tev vaļu, apsolīju būt īsam, tev jāskrien mājās pie ģimenes, tas ir noteikti svarīgāks par visiem florboliem un kur nu vēl intervijām. Man patīk jūsu sniegums šo sezonu un turpina tādā veidā augt, un tad jau tiekamies nākamajās spēlēs. Čau, paldies! Jā, čau, paldies! Spēle noslēgusies, Ulbruka izcīna kārtēju uzvaru mājās starp vienu dienu, tā kā mēs jau ar Ivaru tagad bieži tiekamies, ja tā var teikt. 8-3, Ivars Dišreits, komandas galvenais treneris, galvenā trenera vietas izpildītājs. Treneri īsi komentārs tad par šodienas spēli. Es sākšu vispār ar tādu paziņojumu tautai. Tautai, jā, kad es atkāpjos no galvenā trenera amata. Veltīšu laiku ģimenei un citiem izaicinājumiem. Tā kā klubā būs pārmaiņas vai atgriešanās kādam. Tā kā, jā, tas ir par vispārīgi. Bet par spēli varējām labāk nospēlēt noteikti. Presingu pārvarējām ļoti švaki. Teiksim tā, no 3, labi, Bullīts arī nedaudz muļķīgs, bet 2 goli būtībā neizējām no presinga, kaut kas sākās tur. Iemest varējām, labi, vārtsargs vilka, bet man nepatīk teikt, ka vārtsargs velk. Man liekas, ka spēlētāji neiemet, jo tā kā, ja ir labs metiens, neviens vārtsargs neizvilks. Ja vārtsargs izvilk, tad tu nemeti pietiekami labi. Tā kā varējām noteikti labāk, bet uzvar ir uzvar, tā kā nav par ko sūdzēties. Jā, tieši par šiem metieniem, ko tu minēji. Tu kā vārtsargs, bijušais vārtsargs un tagad kā treneris, varēs pakomentēt vēl vairāk. Spēlētāji no visai daudz labām epizodēm no vārtu priekš necenšas mest vārtus, bet cenšas apspēlēt vārtsargu. Tas, kā tu varbūt vērtē to un kur tas ir tik ļoti izteiksmīgi, tieši šajā spēlē bija izteiksmīgāk. Visu sezonu tā jau daudz komandas spēlē, tas laikam ir modernais florbols, viss kārtībā, man pat patīk tā, bet šoreiz tas bija tik uzskatām un ka līdz galam neizdodās apvest to vārtsargu. Problēma, es šito jau pēc pirmā perioda teicu, viņa vārtsargs stāvēja ļoti zemu. Ja vārtsargs stāv zemu, tas nozīmē, ka apspēlēt viņu būs grūti. Viņš tās apakšbumbas apspēlēšanas tiks līdzi. Daudzreiz mēģinājām, daudzreiz nesanāca. Tas pats Nikam gols paveicās vienkārši, ka izgāja cauri tai padusei, bet būtībā jau vārtsargs bija to apakšu paņēmis. Un pēc pirmā perioda jau teicu, viņš stāv zemu. Jums ir jāmēģina dabūt metienu kaut kādu 3-4 metru distancē, kad jūs 3-4 metru distancē metat pa vārtiem un metat augšā. Sanāca nepārāk bieži tā izdarīt. Visi bilku uz tiem vārtiem, bet
tāpat iemetām 8, tā kā viss kārtībā. Tu pēc iepriekšējās spēles minēji retoriski man jautājot, ko tad tu gribēji, lai mēs presingojam visas 60 minūtes? Jā, es skatījos. Šodien jūs to darījāt? Nē, mēs šodien to darījām, bet, tad labāk ejam mēs virsū nekā ļaujam, lai mums nāk virsū acīm redzot, jo tagad mums nāk virsū, tad nezinu, kādu iemeslu dēļ kaut kādas problēmas sākās. Bet šodien arī mēs skatījāmies, un tas bija arī tas, ko pievērs uzmanību video pirms spēles, kad mums ir jāiet virsū, ka mēs varam viņiem iet virsū. Problēma radās tajā brīdī, kad otrajā periodā viņi pa lielam spēlēja ar 2 aizmugurē, tad, pirmajā periodā, otrajā un trešajā periodā viņi sāka uzbrukums ar 3. Tad mums tas pressings negāja vairs tik labi vai tik bieži. Mēģinājām dzīt ar labo malu kaut kur viņus, bet tas nepārāk sanāca. Bet trešā maiņa labi. Trešā maiņa uzgāja virsū un viss kārtībā. Par to trešo maiņu būs nākamais jautājums no viena no kaismīgākajiem Ulbrukas līdzjutējiem. Vai tev no malas ir tāda sajūta, un tad noteikti arī jautājums, vai tev arī tā šķiet, ka pirmā maiņa nedaudz ilgojās pēc Andra Pīlupa, kamēr trešā maiņa izbauda, ka Andris Pīlups nav šeit? Tas ir dēļ kaut kādām rotācijām? Tas vienkārši tāds jautājums. Es nezinu, tas jāpēc noteikti būtu šis skatītāja jautājums, kāds novērtējums. Kā tev var būt tās? Vai tu piekrīti šai tēzei, vai tas noteikti arī nedaudz humoru devu ir pīts, bet kā tu šo skaties, kad tur noteikti apakšā varam papīt to, ka trešā maiņa šodien guvo, ja nemaldos 4 vārds, vai ne? Viņi principā uzvarēja spēli. Jā, tad to jautājumu noteikti var lasīt vairāk šādi. Es nezinu, vai vispār kādam būtu jābūt bēdīgam par to, kad Andris būs atpakaļ. Tas ir numur 1. Numur 2, trešā maiņa šodien, viņi vairāk vai mazāk darīja to, ko mēs runājām. Viņi izmanto iespējas, viņi gāja virsū presingā, kad varēja. Un ātras pārējas, jebkurā gadījumā trešajā nevar pārmest, viņi spēlēja diezgan brīvi. Tā kā visu cieņu. Un tās rotācijas vispār jau trešā maiņa, man liekas, ir apmēram svarīgākā maiņa komandā. Ja tev ir trešā maiņa, kas spēj kaut ko izdarīt vairāk kā tikai neielaist golu, tad jau tā ir jau puse no uzvaras. Jā, viens jautājums, kaut kad jau ir runāts, bet ja reiz skatītājs uzdod norespektējot arī viņu, kur pazūdis ir Magons. Mēs jau, kas noteikti vērīgāk un acīgāk redz, ka pazūdis tādā ziņā, ka viņš ar komandu ir kopā nav, bet to, ka nav spēļu formā, tādā ziņā gan viņš ir pazūdis. Cik varbūt tās, daudz var atklāties par to viņa savainojumu, cik tas nopietnis un vai mēs viņu varētu kaut kad redzēt šogad vai šosezonu atgriežamies? Es domāju un es ceru, ka jā, bet teiksim par kaut kādām tur medicīniskajām detaļām un tādām to jau es nestāstīšu. Tas jau ir. Arī nemaz nevajadzētu mēģināt. Nezinu, personas datu aizsardzība vai kas, nav mana vieta. Arī šis jau kaut kur ir skanējis, bet cienot tavu pagājušā gada komandas biedru Rudolfu Ilmani jāuzdod jautājums, vai Ivars arī tā kā jau ir tagad atkāpies, mēs to sapratām no galvenā trenera vietas izpildītāja, vai nākotnē arī kaut kur sezonas gaitā plāno atrasties uz Ulbrukas soliņa? Es nevaru teikt, ka nē. Es arī nevaru teikt 100% ka jā. Šitais bija interesants posms, bet laiku tas paņem diezgan daudz, un ņemot vērā to, ka man ir pilna laika ikdienas darbs un darba dienās pa dienām domāt maiņas un domāt vingrinājumus un domāt treniņu programmu un to, tas ir bišķi varbūt pat daudz man. Bet, tā kā Andris būs atpakaļ, tad iespējams kaut kādā brīdī, ja jutīšu un liksies, ka esmu kaut kādā veidā noderīgs, tad jā, bet, tas ir galvenais. Ja tam nav jēgas, tad nav jēga arī darīt. Jā, par pretinieku kāds jautājums. Es iepriekšējā reizē tev jautāju pret Lekringu, vai arī pretinieks pārsteidza. Es prasīju Ingusam, lai viņus atvainojos šo jautājumu, vai pretinieks pārsteidza ar taktikas izvēli. Tad šoreiz prasīšu tev, vai pārsteidz to, ka visu spēli bija gatavi būt visai agresīvi bez bumbas, iet presingot. Tas tev bija pārsteigums, vai tu biji gaidījis? To mēs skatījāmies arī pirms spēles bija sagriezis bišķi klipiņas par to, ka viņiem uzbrukums nebeidzās ar bumbu zaudēšanu, viņiem uzbrukums pa lielam beidzās, kad bumba ir ārā. Un tas vienīgais, kas man pārsteidz, tas, kad viņi spēles laikā prata pielāgoties pie tā, ka mēs zinājām, ka viņiem patīk iet caur savu kreiso malu. Un to mēs arī gaidījām, un pirmajā periodā tas arī diezgan labi sanāca tikt ar to galā. Un
pārsteidz tas, ka viņi tā kā pielāgojās un spēja spēles laikā pamainīt bišķi savai uzsākšanu un sākt ar 3 aizmugurē. Jo, nu, kā jau teicu, pirmajā periodā mēs ar 2 varējām iet un presēt vienkārši viņus virsū. Tad, kad viņi bija 3, tad mums bišķi pajūg tas presings. Tā kā, nu, tādā ziņā tas ir iespējams labas komandas rādītājs, kad viņi māk pielāgoties situācijai. Nu, beigās tāpat pārbraucām pāri, bet nu, es īstenībā domāju, ka būtu varējuši vēl vairāk pārbraukt pāri, bet nu, jā. Bet ir labi. Ja mēs vēl pie pretinieku komandas, bija arī jautājums par to, kurš tavā skatījumā, nu, varam teikt tā, kurš tev bija pamanāmākais pretinieks spēlētājs, kuru varbūt gribētu uzteikt kaut kur. Nu, kā jau saka, ne savējos, ne pretinieks neuzsaka, bet varbūt tev kāds pozitīvi pārsteidz šajā spēlē. Jā, tas, ka Guido Lauga ir ieradies un atgriezies atpakaļ virslīgā. Tas jau laikam nav liels pārsteigums, bet jā. Citādāk, nezinu, neviens tur baigi nekrit acīs. Izņemot Guido, jo viņš ir vienkārši parādījies no nekurien. Nu jā, tāpēc, ka ilgi neredzēts, teiksim tā. Vēl viens tāds interesants, man patīk parasti šādām lietām pievērst uzmanību, kuras bieži varbūt tās pat ne uz neko nenorāda, bet pēdējie 5 no 8 vārtiem Ulbrukai tika gūti bez piespēlētāja. Nu, florbolā, ko tādu bieži nevar redzēt. Kā varbūt tās, nezinu, šo var skaidrot, pakomentēt? Bet nopietni nebija tur arī... Nu, nebija arī. Nu, kas ir tas, ko tu atņem pretiniekam bumbu aizskrien un iemet, jā? Viss. Nu, bieži tā noteikti negadās. Esmu bišķi pārsteigts. Man likās, ka, teiksim, kodā Nikolas 2. golā no gaisa, kad viņš tur sita kaut kur varbūt atstās. Nu, tad varbūt Leksim varēja tur dot piespēli, kurš meta pa vārtiem. Nu, jā, bet tāds piespēles īsti, jā, tur bija metiens pa vārtiem, pa vārtu stabu, atlec vārtu priekšā un Nikolas iemet. Bet būtībā, nu, tas nozīmē, ka tie goli, teiksim, Valteram, Renāram, nu, pressinga gols. Tu nopresēji vienkārši paņem bumbu, tu jau esi pretinieku uzbrukuma zonā, ko tev vairāk darīt, kur vārti jāsit. Nu, tas nozīmē, ka pressings strādāja. Bet, nu, jā, īstenībā par neko nevar pārvērst. Vienīgais, kas man nepatika, ir, nu, kad mēs netikām no zonas ārā pie viņa pressinga. Mums bija tur pāris epizodes, kad nu... Kā to skaidrot? Kā tev šķiet, ka pēc tā? Pārturēt pa daudz bumbu, viņu nebijāt gatavi? Pārturējām gatavi, jo mēs bijām. Mēs jau pirms spēles runājām, kad viņi nāks virsū. Un, nu, es gribētu domāt, ka mēs esam labāki par to, kad tu ieraugi savu priekšā pretinieku un tev paliek, es nezinu, bail un tu vairs nesaproti, ko darīt. Un tad izvēlies dot sliktu piespēli vai, nu, teiksim, 2. golā Emīlam, nu, es saukšu vārdos, jo Andris laikam nesaukt, bet... Andris arī sauc. Jā, nu, teiksim, Reidzes Emīlam pameta tādu piespēli, kādu, nu, nebūtu kvalitatīvi dot, ja tu gribi iziet no pressinga. Tā kā, nezinu, tas ir pārliecības vai pārliecinātības jautājums, kad, nu, tā kā, jo mēs jau gribējām, lai viņi nāk virsū, tā kā tie momenti pēc tam, kad mēs tikām ārā no pressinga, kas bija, es nezinu, 2-1 kaut kādas 10 reizes, nu, mēs gribam, lai tas notiek. Vienkārši problēma ir tajās reizēs, kad mēs īsti netiekam ārā no viņa. Jā, nu tiešām tur pretuzbrukumi bija gana daudz. Pēdējais, ko uzdošu, vai tagad, kamēr bija pie komandas no citādāka punkta, varbūt pamanīja kādā spēlētājā kaut ko tādu, ko vēl līdz šim nebija izdevies pamanīt. Nu, gan jau varbūt kādu sīkumu, kad vairs nebija kā komandas biedrs, vairs nebija kā vārdsargs, bet bija tagad no treneru pozīcijām. Vai tādi, kādus tu viņus visus atceries, tādi paši viņi arī patiesībā ir, skatoties arī no citu punktu? Nu, sāksim ar to, ka vārdsargs jau vienmēr ir tāds vairāk skatītājs no malas. Tā kā tehniski tas, ko es darīju šobrīd, bija, es runāju vairāk, bet tā skatīšanās jau nemainījās. Un, nē, Džeki tādā, nu, man nav pārsteigums, viņiem tā kā talants ir liels un spēju griezt ir ļoti augsti un, nu, tā kā, ka man kāds pārsteig, man varētu pārsteigt tikai negatīvi. Nu, pozitīvi man jebkurā gadījumā ir labākās domas par visiem un to, ko viņi var izdarīt. Tā kā galvenais viņiem ir, ja viņi visi spēj saņemties, tad tur, nu, nav varianti nevienam. Nu, tā uz doto brīdi arī izskatās. Labi, uz doto brīdi arī ir. Nu, jā, tā ir un tā arī izskatās, kad, jā. Labi, paldies tev, Ivar, paldies par šīm intervijām, un tad jau, nu, varbūt kaut ko gribēju varbūt pateikt, novēlēt. Jā, pasveicināšu Madaru. Bet es esmu televizorā, Instagram vai kur tur. Bet, Instagram, otru YouTube, tur visur. Jā, visur. Nē, nu, jebkurā gadījumā, nu, paldies. Jānobalso visiem ir par to 3 zvaigžņu balvu par komandu.
cenšamies atbalstīt šo sporta veidu. Tā kā tas pat nav joks. Būtu forši redzēt kaut kur florbolisti saņemam kādu lielāku valstisku mēroga balvu. Bet citādāk neko. Sezona turpinās. Viņa vidū laikam sanāk tagad, cik ir spēles? Tuvu katrā gadījumā vidum, jā. 13 spēles, 27 jāspēlē, tā kā sezonu vidū. Ekvatoru esam sasnieguši. Jā. Labi, paldies tev. Sestdienas vakars izbaudu to, un tad jau tiekamies, šeit varbūt ne, bet... Ar tevi jau šeit tiekamies, varbūt, bet ne jau šādā formātā. Jā, šeit kadrā ne, bet aizkadrā tad tiksimies. Labi, čau. Nevar zināt, ja es atgriezīšos uz izslēgšanas spēlēm un Andris būs riktīgi dusmīgs, varbūt viņš man sūtīs. Bet man tieši dusmīgi vajag viņu tad. Jā, tad ir labāk. Labi, paldies tev, čau.